Kudā zabrался, сказал Лас. Ням сегодня рандинч. Это альпинист. Все, конечно, понятно, но это не слишком серьезно. Drūnīt par īsto meiteni Oskaram pēc Himalajnieks. Atrodi savu īsto! Nāk pie zelta ziltiņas ar savu tālruņa numuru un izvēlies sev labāko tarifu plānu. Baudi zemos tarifus un nākamo mēnesi papildinot kredītu saņem divi tik daudz! Nu, Rembo, ja bi prosu citu apkupilu.